Daugavpils uzvara viesos 3-1, lūdzu, treneri, jūsu komentārs par spēli. Labdien! Nu, patikamās sajūtās, jā, prieks par 3 punktiem, bet jūs paši redzēt kaut kāda nervoza spēle. Sanāca tā, ka mums it kā nokrita uz galvu šitie 3-0, un ņemot vērā to, ka komanda nepavisam pieredzē, jā, mēs nu, laikam ne līdz galam kontrolējam spēli, lai viņu pabeigt mierīgāk. Nu, varbūt pēc 3-0 otrā puslaikā komanda pat pa sevīm nosēžās, varbūt tas arī saprotams? Nu, no vienas puses jā, bet no otras puses, protams, pretinieks spieda un teikšu godīgi mums vispieredzējošākais Skrebels jūta savainojumu un nebija uz laukumu tādu spēlētāju, kur var nu, mazliet nomierināt spēlētājus. Tas ir galvenais. Vai plāns izdevās, kādu bija iecerējis, vai viss notika nedaudz savādāk, kā bija plānos pirms mača? Nu, principā šitie 3 goli, jā, tā ir mūsu stils, jā, tagadnējais BFC Daugavpils stils, jā, ātri uzbrukumi ar centrumiem gan no malas, gan ar ieskrienu uz soda laukumā. Jā, mēs to gatavojam, to plānojam, bet jūs paši redzēt, bija arī kļūdas aizsardzība un kā pateikt, it kā no vienas puses rezultāts bija 3-0, bet bija ļoti daudz problēmu. Bija ļoti daudz problēmu tieši aizsardzība un to, kā aizsargi rīkojās tajā vai šajā situācijā. Otrā puslaika sākumā, kad Dobrecovs veica 4 maiņas, bija doma kaut ko pakārtot arī savā spēles zīmējumā struktūrā? Nu, nē, principā mēs par to nerunājam puslaika, mēs gatavojamies, ka, piemēram, Krūglauš spēles no pirmas minūtes, un mums bija plans, kā viņu, nu, teiksim, noturēt. Jā, principā mēs neko īpašu nemainījām puslaika. Komanda atgriežas trešā vietā, vai jauniem futbolistiem šis psiholoģiskais sloks viegli pārvarams, to viņi normāli uztver? Vot tas ir labs jautājums. Jā, man liekas, ka, protams, tā ir pieredze, jā, milzīga pieredze, un mums, treneriem, galvenkārt, uz nākamajām spēlēm jāsagatavo spēlētājs pirmkārt, nu, teiksim, mentāli. Jā. Es atkartošos, mēs neskatījām uz turnīra tabulu, mums ir spēle, nākama spēle ar Tukumu, jā, mūsu tiešais pretinieks, jā, ar kuram mēs esam spēkā paņemt 3 punktu. Paldies! Paldies Liepājai par šodienu spēli. Grobiņi piekāpjas savā laukumā 1-3 Daugavpilī. Treneri, lūdzu jūs komentārs par spēli. Nu, pirmkārt, laikam jāatvainojās skatītājiem, faniem. Un es tur līdz galam vēl neesmu izrunājis, bet nu, tā nākamā spēle, es domāju, mums jārīko būs pa velti. Tā kā piedošanas tur jālūdz skatītājiem, jā, nu, kas attiecās pa spēli, nu, šodien mēs tādā, nu, house bardakā, es pat nezinu, kā nosaukt, nospēlējām, nu, katrs pirmā puslaikā moments, jā, pie mūsu vārtiem bija gols, nu, kaut gan otrajā bija otrādi, jā, tur labi, ka mēs nedabūjām 7, nu, puslaikā 4 maiņas, protams, bija kaut kas jāmaina, es viņus gribēju ātrāk, bet sapratu, kad sagaidīt puslaiku bija jāmaina spēles gaita, teiksim, gribējām spēlēt ar maziem uzbrucējiem, neizdevās nekas, nu bija kaut kas jālauž un laidām, principā, lielo artilēriju virsu. Pirmā puslaika šī lielā artilērija, tu nebija apmierināts ar tiem spēlētājiem, vai vienkārši tas bija jau kaut kas nu, spēles laušanas dēļ? Pirmais, protams, nebiju vispār ar spēles kvalitāti apmierināts, un kaut kas bija jāmaina, tāpēc arī tik izdarīts tās maiņas. Vienā no iepriekšējām intervijām tu teici, pirmās 15 minūtes tās kritiskās, šoreiz izdevās izturēt 15 minūtes, varbūt pārāk komanda akcentējās šoreiz uz tām pirmām 15 minūtēm, neielaist un pēc tam varbūt nedaudz atslābinājās.
Nebija pat šodien par to runāts, par to es varbūt vairāk runāju tieši izbraukumā, ka mums tās sāpīgās 15 minūtes šeit, pat mums tas tāds tur, tas pusmomenti vienalga, ja, nu, bīstamība, ko mēs nevaram izspiest pie pretinieku vārtiem, diemžēl mums iesita pirmo golu, tieši kopija Daugavpils 1-0 uzvarot Jelgavu, iesita tādu pašu, mēs to momentu noskatījāmies, kā viņi raujās iekšā un kāpēc, un netikām ar to galā. Četri zaudējumi pēc kārts, vai varam kaut ko runāt, kad komanda nevar salūst arī daļai psiholoģiski pēc četrām neveiksmēm, jeb komanda ir gatava jebkuriem pārbaudījumiem grūtībām? Nu, smagi. Ir smagi, bet es kā treneris varbūt kāds taisās salūst, bet es nedošu to viņiem patvaļīgi izdarīt, kas gribēs vai nu ir salūz, nu būs jāsāk uz rezervis soliņ, bet protams mums ir laiks atkopties līdz sestdienai, visu šito sagramot un saprast, ka mums jāmaina tā situācija lietas labā. Un visbeidzot drīz visas komandas, nu gan drīz visas komandas pāries uz zāles laukumiem, kā tev šķiet komandai tas būs plus vai tomēr labāk ir uz šādiem spēlēt? Man nav ne jausmas, mēs tagad daudz konferencēs uzdod to jautājumu, man nav ne jausmas, nu. Pēc šodienas spēles var teikt, ka jā, būs zaļā laukuma, būs sliktāk, es teikšu, nē, varbūt atgriezties. Tāpēc tas tāds, nu, bakstīšana pirks tur kaut kur debesīs, kāds gaida zaļo laukumu, nezinu, kāpēc domā, ka sāks spēlēt, kāds, nu, pienāks tā diena, ka būs jākāp uz zaļā laukuma, tad arī kāpsim un spēlēsim. Paldies! Paldies!